ej strādā, mēs tev par to naudu nemaksājam. Mēs tev par to naudu nemaksājam, lai tu te nāktu mums traucēt. Es cenšos noskaidrot, ko es šajā darbu. To jūs ieskaidrojat atlūdzu savai kolēģi. Es nezinu, kolēģi jums to pašu skaidro. Nē, viņa pavisam Tā. Tā, mēs neko nevienam neuzrādīsim. Kas jums nav skaidrs? Mēs jums par to naudu nemaksājam, lai jūs mums te traucētu badosties. Ejiet, sargājiet savu sabiedrisko kārtību un atpelniet to naudu, ko mēs jums maksājam. Paklau, meitenīt. Meitenīt, ej mājās un vīram stāst, ko jādara, skaidrs? Nē, es meitenīt, bet tos temat es jums nekādu meitenīt. Meitenīt, es tev algu maksāju. Ja, ko jūs jā, es tev algu maksāju, jā. Dokumentu strādam. Jā, neko es tev neuzrādīju. Rādīsi gan. Ej strādā. Es strādāju, es to tagad daru. Nē, tu man traucēji badoties. Tā, nu re... Nu, dārgie draugi, tā kā jau tas tika gaidīts, mums te uzradās cilvēki ar policistu formām, kuri mums traucē badoties šeit, traucē protestēt, un tie ir cilvēki, kuriem jūs un mēs maksājam algas. Nu, redzēsim, kā te tas tālāk turpināsies. Mēs attiecāmies kaut kur iet un kaut ko ar viņiem runāt, jā, jo mēs gribam vienkārši pabeigt savu protestu, tā kā mēs esam iesākuši. Mums, kā jūs redzat, esam ļoti miermīlīgi, nevienu neaiztiekam, bet, nu, mums liek iesaistīties ar viņiem kaut kādās attiecībās. Nu, tā kaut kā. Tātad mūsu likumīgās tiesības ir šeit protestēt, un jebkurš policists, kurš mums šīs likumīgās tiesības ierobežo, pārkāp likumu. Un pārkāp... Kas par jūsu ģēnos, kādā kas jūs esat, vai jums... A, kāpēc jums ar kādu nolūku tas ir? Vai es zinātu, vai jums tas atskatījums? Ar kādu nolūku jūs gribat aizties kaut ko noskaidrot? No kā, kāpēc jums tas jāzina? Mēs pārkāpjam kaut kādu kārtību. Jā, šeit izskatās, ka vairāk nekā viens protests. Nu, te var būt arī 25 cilvēki, kas atnāc. Nevis es saskaņoju, bet es informēju. Es informēju Radēviča kungu par to, ka es šeit būšu. Tātad es informēju, ka es šeit būšu. Un te var piebiedroties... Es pārbaudu situāciju, es atbalstīju. Es pārbaudu situāciju. Es pienācu klāt aprunāti. Vai tad komendants? Nav komendants, tad es nesaku, ka šeit nevaru. Es noskaidrot, ko jūs šeit daru. Vai jūs arī piebrauties pikotāt noskaidrot? Es esmu līga. Es saprotu, jā, jūs esat iestādāt. Tieši tā, likums man to nejāk. Jūs, kas esat? Arī atbalstot. Nu, redziet, draugi mīļi, kā te notiek mūsu valstī, piebrauc policists, prasa dokumentus uz, nu, vienkārši cilvēkiem, kur stāv uz ielas, prasa iepazīties viņu personiem, kādā sakarā tie cilvēki nav neko pārkāpuši, nevienu neaiztiek. Tātad viņiem tiek prasīts uzrādīt dokumentus, un acīm redzot, ja viņiem dokumentu nav, tad viņus aizturēs policija. Nu, lūk, es redzēsim, kas notiks tālāk, ja, bet vienkārši tad, ja jūs domājat, ka šeit ir... ka šeit ir tiesiska valsts, ka šeit tiek cienītas cilvēku brīvības un cilvēku pamattiesības, tad nu jūs redzat, kā ir patiesībā. Ja? Es esmu kaut kādā problēmā, tas ir vienkārši pārkādājums.
iegādājās valsts policijas iecirkumus, personības noskaidrošanā. Jā, kādā sakarībā jānoskaidro man personību? Tāpēc, ka jūs neuzrādāt, es saku, jūs piedalāt. A, kāpēc man jums kaut kas jāuzrād? Kas jūs esat? Policijas darbinieks jums liek uzrādīt personu apliecinušu dokumentu, jums ir jāizpild šis rīkojums. Vai pikets ir likuma pārkāpums? Ne jau pikets, es gribu zināt, ar ko es runāju. Pagaidi, nu kā, bet es ar jums negribu runāt. Es ar jums negribu runāt. Es nekādu likumu nepārkāpu un runāt ar jums negribu. Lieciet man mieru, sēdieties mašīnā un brauciet prom. Vienkārši sēdieties mašīnā un brauciet prom, es ar tevi negribu runāt. Es gribēšu šeit stāvēt, bet? Nu labi, es gribēšu te sēžu, viss pareizi. Brauksiet uz iecirkņus. Nē, es nekur nebraukšu. Es nekur nebraukšu. Jūs atteiksieties pakļauties likumīgajam prasībām. Tā nav likumīga, tā ir nelikumīga prasība. Tā ir nelikumīga prasība. Nav likumīga prasība. Nelikumīga prasība, es nepildīju. Jo pildīt nelikumīgu prasību ir piedalīties nelikumībā. Jums, lai noskaidrot manu prasību, jums pietiek to manu personību, jūs varat to izdarīt no šejienes. Jums man nekur nav jāved. Jā, jūs to varat izdarīt, jums ir kompis mašīnā, jums ir telefons, jums ir mana fotogrāfija. Jūs to varat, nu, bet jūs to, tur tā pati fotogrāfija, kas tev ir telefonā. Pēc fotogrāfijas jūs nevarat. A, pēc kā tad? Pēc vainu personas, kad vainu vainu. Nu, jā, pēc fotogrāfijas, jūs tāpat pēc man ārēja izskata to noskaidrosiet. Kur tad man jau tur persona, dokuments arī nebūs tajā pašvaldība, policijas iecirknī. Jūs uzliksiet pirks nospiedam, mēs uzreiz zināsim. Nu, paklausieties, tās lietas tā nenotiek. Ja jums vajag noskaidrot manu personību, jūs to varat izdarīt no šejienes. Bet jums nevajag noskaidrot manu personību, jums vajag ierobežot manas tiesības. Pēdējo reizi prasu, jūs uzrādīsiet personu apliecinušu dokumentu. Es taču pateicu, ka es negribu runāt ar jums. Es šeit protestēju. Jūs ierobežojat manas tiesības protestēt. Jūs tiekat aizturēts, lūdzu dodieties apkārtējo transporta. Nē, es nepakļaušos jūsu nelikumīgai prasībai. Eksploatācijas fiziskās. Nu, pamēģiniet, pielietojiet uz priekšu. Dodamies apkārtējo transporta. Labprātīgi dodamies apkārtējo. Novāc rokas no manis. Neko nenovāc. Novāc rokas. Labprātīgi dodamies. Rokas novāc, es tev teicu. Nebļaujam. Es tev teicu, rokas novāc. Jūs atsakaties tādā. Rokas novāc. Spēks. Nu, pielieto, pamēģini. Nu, nāk. Nu. Nu, dodamies apkārtējo transporta līdzekļu labprātīgi. Tikai pa zemi. Tas jums visi jāizdara. Jūs pašam tikai sliktē. Nepakļaujieties policijas darbinieku prasību. Policijas nelikumīgai pratībai pakļauties nozīmē atbalstīt nelikumību. Skaidrs? Tā nav uz kura punkta pamata, man tev jāpakļaujās. Likums par policiju saka to, ka jums jāuzrāda savus personu. Nē, likums par policiju saka tikai to tad, ja es pārkāpu likumu. Es likumu nepārkāpu, skaidrs? Man ir jāzina, ko es runāju. Klausies, tev nekas tev jāzina ir tas, ko es tev saku. Labi, viss skaidrs ir. Jā. Tātad es pateicu, es miermīlīgi protestēju šeit. Tu man to traucēji. Es tev maksāju algu.
Un tu man traucē protestēt par manām tiesībām. Vai tu vēl?